tāda lepnuma sajūta, ka tev ir tik liels bērns, izaudzis tik gudrs, pašpārliecināts un tā, ja nu pati visu norganizē, pati visu salika. Lai nāras, tu saku šaudāt. Ir tā sajūta, kad gribas, lai viņai izdodas. Nu, ir, lai viņi iemāc viens otram būt pie īstam. Nu, kad jau pirmo reizi mēs satikāmies, tā kā zināju, ka es viņu kādu desprecēšu. Jo mēs tā kā, mēs varējām uzreiz, ka mēs satikāmies runāt par visu, pilnīgi par visām dažādām tēmām, un mēs sēdējām ilgas stundām, runājām par visu kaut ko, un tā kā es iepriekš nebiju kaut ko tādu satikusi, un kaut ko tādu, nu, sastapusi, jā. Šodien, man liekas, jo tuvāk, jo lielāks stress. Točni, jā? Nu, vismaz man, es nezinu, kā citi. Tur ir dvēseles redzums. Vienkārši viss sapas, ja arī nekas nesapas, tad tāpat nonāk pie klopsaucē. Iestāj mani savās rokās, lai es varu pazaudēties tavā sirdī, lai manas pēdas ir tavas pēdas, lai varu iegremdēties tavas dvēseles dziļumos, nebaidoties saplūst uz mūžu. Tad, lai jūs visa mūža garumā viens otram gribētu teikt, tu esi mans rīts, es tavs vakars. Un abi kopā mēs zīmējam dienu, kurā priecāties, klusēt un skumt. Un tas ir īpašs stars, kas vienu pie otra mūs tur. Un es nevēlos citu. Nevienu.
Kad es neredzu to savstarpējo mīlestību, tas ir vienalga caur pieskārienu, caur skatienu, kaut vai tā, ka neviens neredz, kā izturās. Un tad man vērojot, man uzreiz mierīga sirds paliek, jo tiešām mīlu. Mm-hmm. Nu, par to, ka tu gribi skatoties uz viņiem, redzēt, ka tiešām ir. Take it, if she gives you her heart, don't you break it. Let your arms be placed, she feels safe in. She's the best thing that you'll ever have. She always has trouble falling asleep, but she likes to cuddle all under the sheets. She loves pop songs and dancing and bad trash TV. There's still a few other things. She loves love notes and babies, and likes giving gifts. Has a hard time accepting a good compliment. And she loves her whole family and all of her friends. So if you're the one she lets in, take it. If she gives you her heart, don't you break it. Let your arms be a place she feels safe. Brīdži, kad varēsim novēlēt kaut ko labu jaunajam pāri. Un mēs to darīsim ar Dzintara putekļu palīdzību. Dzintars patiesībā latviešiem ir tāds ļoti vērtīgs dārgakmens, saules simbols. Un tad, kā mēs to darīsim, ienāksim, paņemsim sauļu Dzintara putekļu.